Līdz Eiropas Kinoakadēmijas balvu pasniegšanas ceremonijai atlikušas nu jau mazāk kā 24 stundas. Rīkotāji apgalvo, ka tādas skatuves uzbūve, kādu redzēsim Rīta operā līdz šim Latvijā, nekad nav bijusi. Scenogrāfijas autori ir vācieši, bet to uzbūvējuši pašmāju meistari. Ceremonijai vajadzīgās video un gaismas tehnikas Latvijā nav. Tā vēsta no Eiropas Kinoakadēmijas balvas mājvietas Vācijas. Turpina Madara Rudzīte. Šīs spožās un elegantās dāmas statuja rītvakar saņems nominācijas Eiropas filmas 2014 autori, Eiropas režisors, Eiropas labākie aktieri, Eiropas labākā scenārija autori, tāpat arī jau paziņotie izcilie meistari tehniskajās kategorijās. Interesanti, ka līdz 97. Gadam labākos Eiropas kinomeistars apbalvoja ar statuēt vīriešu izskatā, ko dēvē par Fēliksu. Bet kopš balva ir sievietes figūra, tai vārds nav dots, lai arī vienbrīd to rosināja saukt par Diānu. Iespējams, tieši pēc Kinoakadēmijas balvas pasniegšanas ceremonijas Rīgā sudrabkrāsas meitene beidzot nokristīs. Mēs Valdē jau ilgi prātiļojam par vārdu došanu statujai. Es domāju, ka pēc šīs ceremonijas mēs beidzot šo jautājumu atrisināsim. Lai ceremonija rīt noritētu gludi gan operas zālē, gan TV ekrānos, pie tās strādājuši un turpinās strādāt vairāk nekā 600 cilvēku. Vienlaiks tiešraidē ceremoniju varēs vērot gan Latvijas televīzijā, gan arī TV kanālos Zviedrijā, Portugālē un Itālijā. Ar nelielu laika nobīdi vēl 38 valstīs. Eiropas Kinoakadēmijas balva apzināti neveido sacensību garu. Šī ceremonija ir Eiropas Kinoakadēmijas ģimenes svētka. Mēs nešķirojam savus kino ļaudis lielās un mazās zvaigznēs. Visi ir vienlīdz svarīgi. Tomēr slavenību un izcilību rītvakar operā būs daudz, kopumā ap 900 viesu. Pagaidām šeit vēl ir augstoši pēc krāsas un sarkano paklāju sēdz aizsargplēju, bet jau rīt pie šīs sienas gozēsies pasaules mēroga kinozvaigznes, uz kurām zipsnīs 100 dažādu pasaules mediju kameras. 27. Eiropas Kinoakadēmijas balvu ceremonija atklās Eiropas Kinoakadēmijas prezidents un izcilais režisors Vims Venders, bet svinīgo vakaru vadīs visiem zināmais pirmais komisāra Rekša saimnieks Tobias Moretti. Madara Rudzīte, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.